Paula Stradiņa slimnīcā veikta Latvijā pirmā donora nieres izņemšana no dzīva donora laparoskopiski. Un reizē tā ir simtā nieres transplantācija no dzīva donora Latvijā. Savu nieri vīram ziedoja sieva. Lai mazinātu komplikāciju risku, slimnīcā orgāna izņemšana notika mazāk invazīvi un turpmāk slimnīcā plāno šādu operēt ik vienu dzīvo donoru. Turpināja Kīns un brīdinām, ka sižetā būs kadri no operācijas. Šajā bildē pie Jāņu ugunskura Jānim jau ir sievas Ineses niere. Viņa uzskata, ka orgānu sadarība bija brīnums, jo ne bērnu, ne māsas niere vīram nederēja. Bet mūsu dienās, redziet, droši vien viņš mācēja nopriciet sievieti, kura mums sadara orgāni. Tas arī kaut kāds visdrīzāk brīnums ir. Kad Jānim konstatēja nieru mazspēju un vēlāk izņēma vienu nieri, transplantācija bija vienīgais risinājums. Tā Inese kļuva par 100. Cilvēku Latvijā, kas kādam ziedojis savu orgānu dzīves laikā. Es uzticos mūsdienu medicīnai. Nebija bail. Uroloģijas nodaļas vadītājs uzsver, ka nieru transplantācija Latvijā ir droša, bet gribējies pēc iespējas saudzēt donorus. Mēs viņu izveidojam vēl labāk un vēl draudzīgāku slimniekiem, jo mēs apvienojamies nefrologi, urologi un transplantologi. Tātad nefrologi gatavo slimniekus, urologi veic dzīvam donoram nieres izņemšanu caur dūrieniem. Līdz ar to slimniekam šī operācija ir daudz draudzīgāka. Viņš ātrāk atgriežas mājās un ātrāk atgriežas sociālā dzīvē. Pieredze laparoskopisku operāciju veikšanā Stradiņu urologiem ir liela, vismaz 1000 operāciju gadā, taču niera gan izņemta pirmo reizi. Ir 4 dūrieni apmēram, 1,5–2 cm liela. Tur tiek ielikt instrumenti. Pirms izņemšanas tiek izveidots apmēram 4–5 cm liels grieziens, pa kuru niera tiek izņemta netraumēta. Labs ārsts pirms jebkuras operācijas tomēr drusku uztraucās. Tā bija pirmā operācija Latvijā šāda veida, tad, protams, bija drusciņa satraukums. Bet viss izdevās ļoti labi. Jūtas labāk viņš noteikti, bet to arī dakteri saka, ka donors jūtas sliktāk. Tevi izņem veselu orgānu, droši vien, ka tam organismam ir šoks. Jānis jūtās labāk. Ribu gali sāp, tāda sajūta, kad es esmu uztaisījis 1000 preses. Tāda sajūta likās man, kad tā rēta sāp tomēr. Jūtās to rētu. Tik skaisti nav, kā dakteri saka. Jau Inese un Jānis atgriezušies ikdienas ritmā, bet ārstu uzraudzībā abiem jāpaliek visu atlikušo mūžu. Viņi smejas, ka tas tagad saista tāpat kā 36 gadi, kas pavadīti laulībā. Viņam jāklausa mani uz vārda. Būtu, bet viņš to nedara. Aikīns, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.